Labdien! Tēma – personālā datora komplektēšana. Dotajā gadījumā komplektēsim datoru ar Intel Pentium jaunākās paaudzes sekvērts Haswell divkodolu procesoru, to atbalsta arī dotā mācības plate. Dotajā gadījumā komplektācijai ir paredzēta firmas Gigabyte Micro ATX mācības plate. Micro ATX, ATX, NLX un citi ir pēc standarta paredzētie mācības plašu izmēri, angliski form faktoru. Kā piemēram varam redzēt, kā pēc izmēriem atšķirās Micro ATX un ATX mācības plates. ATX mācības plates izmēri ir daudz lielāk nekā Micro ATX mācības plates izmēri. Tas savukārt nosaka, ka dotajā gadījumā ATX mācības plati nemaz nevarēs ievietot datoru korpusā, kas paredzēts Micro ATX mācības platei, kā to redzēsiet turpinājumā. Tātad, dotais datoru korpus ir paredzēts Micro ATX izmēra mācības platē. Kā jau iepriekš teicu, lielāka izmēra mācības plats dotajā korpusā nemaz neietilpst. To var uzskatām redzēt, ja noliek ATX mācības plati uz Micro ATX datora korpusa. Savukārt Micro ATX mācības plati dotajā korpusā iederas ideāli. Nedaudz par datora korpusa tehniskām un konstrukcijas niansēm. Redzamie korpusa izciļņi ir tā saucamie datora korpusa distanceri, kas paredzēti tam, lai korpusā iemontētās datora mācības plates elektroniskās schēmas kontakti nesaskartos ar datora korpusu, kas varētu izraisīt mācības plates izsavienojumus, respektīvi tās iziešanu no ierindas. Pirms ievietojam mācības plati korpusā, nedaudz par pašu mācības plati. Viena no galvenajām sastāvdaļām mācības platē ir procesora ligzda. Nākamās sastāvdaļas ir datora operatīvās atmiņas moduļu ligzdas. Šajā gadījumā dotajai mācības platē ir tikai divas atmiņas moduļu ligzdas, kaut gan mācības platēm var būt arī 3, 4, 6, 8 un pat vairāk operatīvās atmiņas moduļu ligzdas. Tas atkarīgs no mācības plates mikroskēpa un kopnes, jeb čipseta. Bez čipseta uz mācības plates atrodas arī paplašinājuma sloti. Dotajā gadījumā ir viens PCI Express 16 slots, kas vairākumā gadījumu ir paredzēts priekš videokartes. Divi PCI sloti, kā arī viens PCI Express 1 paplašinājuma slots. Papildus mācības plates atrodas barošanas spraudni, gan papildus 12 voltu spraudnes priekš procesora barošanas, gan arī 20+4 kontaktu spraudnes visas mācības plates barošanai. Protams, mācības platei ir arī ārējās pieslēgvietas, jeb porti, pie kuriem var pieslēgt dažādas perifērijas iekārtas. Dotajā gadījumā mācības platei ir divi PS2 porti priekš klaviatūras un peles. Divas videokartes izies, jeb porti, VGA un DVI. Pārsvarā tās ir domāts priekš datora monitoriem. Viens seriālais ports. Pašreiz to visvairāk izmanto tieši rūpnieciskiem mērķiem. Audiokartes izies priekš austiņām vai skaļriņiem, USB porti, kā arī tīkla plates spraudnes, ko varētu pieslēgties datortīklam. Nākamais solis ir procesora ievietošana mācības platē. No sākuma jaunai mācības platē izņemam procesora ligzdas aizsarg plastmasu, kas aizsargā ligzdu no mehāniskiem bojājumiem. Ņemam procesoru. Lai pareizi ievietotu datoru procesoru mācības plates ligzdā, jāskatās tā saucamā atslēga. Katrai procesora paudzei ir savs ligzdas, angliski socket, standarts.
citas paudzes procesoru māca platē fiziski nav iespējams ielikt. Procesoru māca platē nofiksējam ar fiksātu. Nākamais solis ir procesora dzēšēšanas sistēmas uzstādīšana. Pārsvarā ar jaunu procesoru kopā nāk arī dzēsēšanas sistēma, angliski cooler, uz kuras jau ir uzlikta termopasta. Ja ir nepieciešama termopasta, to var iegādāties arī atsevišķi. Uz procesora uzklāt pārāk daudz termopastas arī nav ieteicams. Uz procesoru liekam virsū dzēsēšanas iekārtu un to nofiksējam. Pēc procesora dzēsēšanas iekārtas fiksācijas, protams, pie mācpats ir jāpievieno arī dzēsēšanas iekārtas ventilators. Pirms komplektējam mācplati datora korpusā, nedaudz par datora mācplati un atmiņas moduļiem. Kā redzams, dotajai mācplatei ir tikai divas atmiņas moduļu ligzdas. Ieteicamais veids, kā realizēt atmiņas moduļu komplektāciju dotajai mācplatei, būtu tajā ievietot divus vienādus atmiņas moduļus, jo pārsvarā jaunajām mācplatēm atmiņas moduļi tad strādātu divu kanālu režīmā, angliski dual channel, kas ir tehniski ātrāk nekā, ja mācplatē būtu ievietots tikai viens atmiņas moduļs. Tomēr šoreiz mēs izmantosim tikai vienu atmiņas moduli, kurā atmiņas ietilpība ir tikpat liela kā iepriekš redzamajiem abiem diviem atmiņas moduļiem. Ar domu, ka nākotnē pievienosim vēl tādu pašu identisku atmiņas moduli, rezultātā iegūstot daudz lielāku operatīvās atmiņas kapacitāti. Pirmā lieta pirms ievietojam mācplati datora korpusā būtu mācplates aizsargplates jeb aizsargrežģa ievietošana. Aizsargrēšķis ir paredzēts, lai aizsargātu mātas plati un tās pieslēgvietas no ārējās ietekmes. Šajā gadījumā no vecā datora, kur korpus tiek izmantots, ir palikusi vecā mātas plats aizsargplata. Bet tā neder, jo tās struktūra ir pavisam savādāk nekā jaunajai mātas plats aizsargplatai. Nomainam aizsargplates. Nākamais solis – ievietojam pašu mācplati. Mācplati ievietojam nedaudz ieslīpi, lai mācplates pieslēgvietas pareizi iegultos aizsargplatītes izgriezumos. Kā jau iepriekš minēju, dotajā korpusā der tikai mikro ATX mācplate. To arī uzskatām var redzēt. Nākamais solis ir mācplates pieskrūvēšana pie datora korpusa. Pēc pieredzes iesaku izmantot skrūvgriežņus, kuriem ir magnetizēts gals, jo tad nevar tik viegli pazaudēt skrūves, kas būtiski atvieglo komplektācijas darbu.
Padoties pēc pieredzes, iesaku atmiņas modeļus ievietot mācībai, ka tā ir pieskrūvēta pie datora korpusa. Jo, ja tas ir izdarīts iepriekš, bieži vien skrūvējot mācībai pie korpusa, atmiņas modeļi izkustās no atmiņas ligstām, kas savukārt var būt iemests, lai dators nesāktu strādāt. Pēc tam, kad datora mācībai ir ievietota datora korpusā, nākošais solis, ko vajadzētu darīt, ir datora barošanas bloka ievietošana. Kāpēc tieši tāda sacība, bet ne otrādāk? Izskaidrojums tam varētu būt tāds, ja jūs ievietojat datora barošanas bloku no paša sākuma, tas varētu traucēt jums ievietot pēc tam datora mācībai. Tātad pieskrūvējam datora barošanas bloku. Datora barošanas bloks pie datora korpusa turās uz četrām skrūvēm. Kad barošanas bloks ir pieskrūvēts pie korpusa, tad pats barošanas bloka izvadi ir jāpievieno mācībai. Tad, kad datora barošanas bloks un mācībai ir ievietoti datora korpusā, nākamais, ko varam ievietot datora korpusā, ir datora cietais disks. Nofiksējam to pie korpusa ar skrūvēm.
Nākamais, ko liekam datora korpusā, ir diskziņš. Totajā gadījumā tas ir DVD, DVD-RV diskziņš. Diskziņi datora korpusā liekam caur datora korpusa priekšu. Diskziņš nav paredzēts ievietošanai no datora korpusa iekšpuses. Datora cieto disku, kā arī diskziņi ar mācplati savienojam, izmantojot datu kabeļus. Ieslēdzam tos arī pie barošanas bloka. Nākamais solis – savienojam datora korpusa priekšējo paneli, ieslēgšanas, pārstartēšanas pogas, informatīvās diodes ar datora mācplati. Dotajai mācplatei kopā ar procesoru ir jau integrētā videokarte. Dotajā gadījumā mēs gribam datoram pievienot jaudīgāku videokarti, kas liekas mācplates PCI Express reiz 16 slotā. To ievietojam dotajā slotā un pieskrojam pie korpusa. Papildus kā piemēru dotajam datoram varam pievienot papildus tīkla karti, kas spraužās mācplates PCI slotā. Kā jau pārsvarā visām jaunajām mācplatēm, mācplatē ir jau iebūvēta integrētā tīkla karte. Tomēr pievienosim vēl vienu tīkla karti gadījumam, ja mums nepieciešams ir vairākas tīkla kartes. Dators faktiski ir sakomplektēts. Būtiska niance, ko nepateicu iepriekš, ir tas, ka jaudīgākām videokartēm, kas ir ievietotas PCI Express slotā, ir vajadzīga papildus barošana. Bez tās
tās var nerādīt, pat kad ir gadījumi, kad bez tā var neiestartēties pats dators. Jaunākajiem ATX barošanas blokiem tam jau ir paredzēts papildus barošanas spraudnis. To arī iespaužam videokartē. Nobeigumam gribētu piebilst, ka skatoties no darba kultūras viedokļa, ir nepatīkami, ja datoru korpusā vadi mētājās, kur pagadās, bieži vien aizskrot dzēšēšanas iekārtu ventilators un citas komponentes. Pēc pieredzes ieteiktu vadu nostiprināšanai izmantot plasmasas savilcējus un vadus datoru korpusu iekšā sakārtot. Visbeidzot, kā pēdējo, ko daram, tas ir aizskrojam datora korpusa sānu vākus, to noslēdzot. Dators ir sakomplektēts. Atliek tikai pārbaudīt. Paldies par uzmanību!